Un, starp citu, Dairis Bertāns bija 12. Spēlētājs mums tajā gadā. Piesnība pateica, ka Renāri, tu esi normāls džeks. Tas ir vienmēr ir slikts, slikts sākums. Vairāk šajās finālās es lauku manīt. Es esmu sveicināts kārtējā VF podcast epizodē. Edgars Barbaks. Rūdavs Kugrēns. Un šodien pie mums cienās ir Renārs Zeltiņš. Čau, puiši. Es izdomāju, ka es domāju, kā, tā kā tev šodien pieteik, un tu esi viens no tiem cilvēkiem. Zini, kā tagad visādi tur kīviči un visi tie vienmēr sāk, ka nu, man tur kādreiz komentāros kāds kaut ko raksta par mani slikt, bet dzīvē neko man nevar pateikt. Tu tā nevar teikt par sevi, jo tu pirms esi piedalījies arī Comedy Latvijas rostā. Tev rīktīgi dzīvē pateic kaut ko par tā. Tā bija lieliska pieredze. Nocepināju, es nedaudz pacepināju jūs. Pretī, jā, jūs. Bet nu, pēdējos, laikam, 10 gadus kopš es no basketbola esmu transformējies šajā skatuvē, man ir cepi un ik pa laikam kaut ir, kur tādās komentāros. Tā kā pie tā ir pierasts. Bet palas komentārs? Nevar jau nelasīt, jo šobrīd tie algoritmi ir tādi, ka nu, tev atnāk. Vienīgais, kas ir nebūt sociālajos tīklos. Tad ik pa laikam ir viens sociālais tīkls, no kura es paņemu detoks, tas ir Twitters. Un tā kā es šobrīd Twitterī esmu tikai lasītājs un neesmu aktīvs tvītotājs. Postotājs un tvītotājs, tad līdz ar to arī man neviens neko nerakst. Nu, mēdz būt, ka novad kaut kādu varbūt pasākumu vai izdara kaut ko tādu skaļāku, tad ir kāds komentārs. Bet ļoti klusi, salīdzinot ar to, ka es kādreiz biju ļoti dinamisks, tur šobrīd ir klusums. Jā. Nu, komentāri ir nevar. Dažreiz ir vēl arī manā gadījumā, es mums kādreiz draugi vēl arī tā kā pacenšās, ka tu neesi izlasījis, paskaties, ko pat tevi rākst, un atsūta screenshotiņu. Jā, tas ir, tā ir nākamā versija, kā tu nokļūsti pie komentāriem un komentāri pie tevis. Bet gadu gaitā, nu, tā ir taisnība. Tiek uzaudzēta kaut kāda zinām āda un pieredze, līdz ar to atradzēt, it kā tu nevar, to, ko tu esi ieraudzījis, tas iekļūst tevi. Bet daudz vieglāk un produktīvāk to ņem nekā kādreiz, jo kādreiz, ja man līdzās nav cilvēks, kurš man nu, Renāri nomierinies, tas tie tikai komentāri un paņem labāko no tā, jo tāda konstruktīva un forša kritika ir no nozares brāļiem un māsām. Nu, to es ņemu tā pa pilnu, tas ir ļoti mazs, kurš satiek. Tas nav procents. Jā. Tas nav pats procents, jā. Nav tā, ka arī tāda kritiķa arī neieģem. Nu, vai šitien es kritizēšu izrādi, kas jauns tur kaut kādā rakstā, tā nav. Bet man liekas, ka tev, Rudolf Forš, ir tas, ka tu un jūsu tā cumfte esat pozicionējot sevi kā komiķi. Un tas paģēra savukārt, ka tu vari teikt ļoti daudz ko. Savukārt, jā. Es esmu tomēr nu, vai nu vadītājs, vai personība, vai gaviļmeisters. Un ja es pateikšu kaut ko tādu zem jūsu vietas, nu, tur varētu nesaprast. Nu jā, mums ir tas, ka tā kā, mēs visu šo slikto varam paņemt un pārvērst. Nu, tā kā, nezinu, Amerikā tas arī ir komiķi, kas pēc tam savās solo izrādēs, kas ir pa visu Netflix, pēc tam uz lielā ekrāna rāda tos komentārus un pasaka tiem, nu, ar visiem lietotāju vārdiem un tur dabo un tie iekšā. Tā kā, jā. Mums labi. Labi, basketbola laikā, tu, nu, tikai es atrodos tāds, nu, cik paskatījos kaut kāds intervijas un viss kāds tu bija, kad tu spēlēji basketbolu, pats arī tad nebija komentētājs tajā laikā. Ne, tur divi Renāri, viens ir tas, kas uz laukumu, viens, kas ārpus laukumu. Ārpus laukumu es biju tieši tāds pats, protams, ka jauneklīgāks, daudzonīgāks, bravorīgāks, bet tā dvēsele un tas raksturs, tā harizma bija tieši tāda pat. Vienmēr esmu teicis, ka tajā laikā, ja man filmētu, es būtu tieši tāds pats kā tagad. Tātad ģēptuvē, veidojot to mikroklimatu, būdams komandas dvēsele, gars, virzītājs. Bamierā bija arī komandas kapteins, piedzīvoja arī nu, viens par savu skolu arī. Savukārt laukumā, nu, tur bez tās nekaunības un rakstura spīta mērķtiecības neiztikt. Līdz ar to iespējams, ka prasītos vairāk tā, bet es domāju, pietiekam tāpat biju tendēts uz uzvaru maksimālists. Nekaunības netrūka, trūka cits lietas. Parametru, atlētismā, talanta un tā tālāk. Bet nu labi, nu līdz basītim tiki. Un tas tāds pirmais jautājums, ko es gribēju paprasīt, skatoties. Nu, tāpatās visāds, ko tur basketbola apskats, gan kā tev Valmierā gāja, gan kā tur izskatījās visas zālēs. Man tāda sajūta, vai tomēr nu, tie laiki nu, nevar salīdzināt nu, skatītāji, man liekas, daudz vairāk plūda uz arī vietējā mēroga basketbola spēlēm. Jo, nu, piemēram, tas gads, kur jūs bijāt Valmierā, tur izskatījās, ka tur jums visu laiku bija pārbāsts, cik var tā zāle. Laika noteikti ir mainījušies. Tur, cita, protams, meklējas. Cita, ka tā bija kas 4. vidusskola, laikam, vai 5. Jā. Jā, nu, ja mēs konkrēti ņemam šo
fragmentu basketbola karjerā. Tas ir viens no mīļākajiem un tuvākajiem, ir sevišķi šajā te zālē. Mm-hmm. Jo tad, kad uzcēla olimpisko centru, es jau vairs nebiju Valmierā, un es pie sevis domāju, labi, ka tā, jo es izdzīvoju šo te tik mājīgo, tik sirsnīgo, tik saliedēto sajūtu, kurā spēlēju, un tā sajūta, ka cilvēks sēž tik tuvu, ka viņi ir tik tuvu, viņi bija tik daudz, protams, ka kas tam pa pamatu tās ir personības, kas bija komandā. Mums bija ļoti labs mikroklimats, un līdz ar to tam līdz nāk uzvars. Mēs Baltijā bijām sestie, ļoti labi nospēlējām. Aksels Vairogs kļuva par Baltijas līgas rezultīvāko spēlētāju tajā gadā, kas bija tiešām gods spēlēt ar viņu un redzēt, kādā līmenī viņš spēlē tajā gadā. Līdz ar to tā visa komūna, kas izveidojās Valmierā tajā gadā, bija viena no spilgtākajām manā mūžā, gan uz laukumu, gan ārpus laukumu ar faniem un skatītājiem, gan protams, neiztikt ar dažādiem kurioziem un jokiem ģērbtuvē. Un, starp citu, Dairis Bertāns bija 12. Spēlētājs mums tajā gadā atceroties. Dairis Bertāns, 12. Spēlētājs. Es gāju pamatā. Likās, ka varētu kaut kas izaugt tur. Noteikti, Dairis bija viens no tiem spēlētājiem. Cik viņam bija gadi tajā brīdī, viņš jau bija tāds? Nu, jā, ko ar 18 varētu būt. Nu, plus mīnus. Bet viņš bija 12. Spēlētājs jauns, skaidrs, ka tu redzi potenciālu, tur objektīvi un subjektīvi tu redzi, ka tur ir tiešām perspektīva. Ir spēlētāji, teikšu godīgi, ir spēlētāji, ar kuriem spēlējot kopā un skatoties uz viņiem, es esmu pie sevis nodomājis, tur nekas nebūs un esmu kļūdījies. Ā, un kad ir sanācis? Jā, Mariks Mejers, pieņemsim, Artis Ate, es viņiem kopā spēlēju Liepājā un ar Artu mums bija ciešāks kontakts, jo mēs spēlējām vienā pozīcijā, savukārt Mariks Mejers bija garējis tajā laikā, un nu, es pie sevis domāju, nu, nē, Marikam trūkst rakstura, pārāk jēli, pārāk mīksti, neatgriežās aizsardzībā, bet nu, es kaut kā neņēmu vērā to, cik viņam ir gadi, un es savukārt biju vecāks un pieprasīju, lai ķer bumbas un skrien atpakaļ šurp turpu, sēdz un tā, un līdz to, nu, es biju diezgan tāds savā pozīcijā diezgan stingrs, un man vajadzēja, lai man ļoti vajag, lai spēlētājs parāda, ka viņš grib uzvarēt. Un ja es to neredzu, manī rodas niknums un, mm-hmm. un tas verbāli izpaužas tālāk. Savukārt ar Arti arī, nu, viņam es redzēju tā, ka vairāk, bet nu, neredzēju, ka viņš varētu spēlēt tādā līmenī, kā šobrīd spēlē Vefiņā tieši tā, un Latvijas izlasē. Mm-hmm. Es neesmu spēlējis Latvijas izlasē lielajā. Un tajā brīdī es domāju, nu, nekad neteik, kā tu spēlēs Latvijas izlasē. Man bija ļoti laba panākuma jaunas izlasēs. Latvijas izlasē tā arī nepaspēja uzspēlēt. Līdz ar to ir kaut kādi precedenti, kur man šķita, jā, tur nekas nebūs. Par Dairu, protams, pilnīgi pretēji redzēju, ka būs, un man nav nekāda pārsteiguma, kā viņš spēlē, kur viņš ir un ko viņš sasniedz. Nu, un otrādāk uz otru pusi, kur tev liekas, nu, šitien te ir prospekts, vajās viņš ir jurists vai tirgo mašīnas. Labs jautājums, bet nav man piemēru, ko es varētu šobrīd likt galdā, ko es varētu iedomāties, ka tur bija kaut kas tāds, jā, ka nu, šim jābūt ir, bet neaizgāja. Tur daži NBA komandas ar saviem pirmajiem draftiem varētu par šito parunāt, kur viņiem likās, ka būs. Nē, nu, ir kaut kāds spēlētāji, varbūt viņi nav juristi, viņi joprojām spēlē, bet viņi spēlē nu, tādās aizjūras komandās, kur valstīs, kur šķita, ka viņam ar to viņa spēku un talantu un jaudu vajadzētu spēlēt kaut kur daudz augstāk. Nu, viens no tiem, ko es paspēju kopā spēlēt, viens no savu skolu, tas bija Zaķis. Mm-hmm. Nu, kā viņš spēja ilūkoties, kā es saucu basketbolā, no stīpām augstu, jā, nu, metu gaisiņus un visu, un tiešām tāds atlētisms. Un, nu, es domāju, ka ar viņa dotībām varētu sasniegt tāds augstāks lidojums. Un otrs laikam, ko es atceros no saviem laikiem, Jānis Borziņš. Mm. Kopā spēlējām, mums pat bija tāda izspēle. Mēs Liepājā, vai ne? Nē, mēs spēlējām iepriekš. Vēl iepriekš braukājām uz import turnīriem tajā laikā, un mēs bijām jau tādi, nebijām tur 7-gadīgi. Bijām jau pusauģi, bet nu, jau gājām uz to nobriešanu. Mums bija tāda izspēle. Mēs nelikām centra spēlētāju, lekt centra izspēle, bet Jāni, viņš pamet man, es stāvu ne uz nostāku, pamet man, un uzreiz tā lēnām it kā ieskienās un pātrinās un skrienu, un es viņam no centra metu gaisiņu. Un viņš danko. Tā sākāt spēles. Tā sākām spēli un daudz reizes tā izdevās. Nu tā, vienkārši Jāņa, tā daudzpusība var superīgs metiens, kvalitatīvs, var iemest, var iedankot lasa spēli. Nu redz, un kaut kā viņš joprojām ir basītī. Tikai. Jā, ir aģents un pasties,
kas notiek ar Bračku. Bet, nu, Latvijas izlasē viņš paspēja uzspēlēt. Tieši tā. Jānis Porziņš, jo viņš uz Itālijā spēlē, ne? Man liekas. Jā, jā. Nu, viņš jau tā, ne, viņš tādā ziņā izspēlēja, man liekas, Jānis ar saviem dotumiem arī būt aizsisties līdz Mekai. Mm-hmm. Par to Valmieru vēl viens, nu, tu sāki bija gan tā komūna, gan ārpus laukuma. Nu, tas laiks, tas gads tajā Valmierā, bija vēl tie laiki Latvijā, jo tagad es klausies kaut kāds intervijas ar pēdējos gados ar basketbolistiem, kas spēlē kādā Latvijas provincē, nu prasa, nu, tur uz ielas kāds atpazīst, kāds pienāk klāt, kādreiz tā kā, o, re, kur jūs tur mums saka, tā viss, nu, nē, īsti laikiem jau, ka tā vairs nedara, bet, nu, tajā gadā Valmierā jūs bijāt arī tā, nu, kad gājāt pa Valmieru un cilvēki zināja, ka, re, kur, nu, iet basketbola klubu Valmieru spēlētāju un, nezinu, atlaida vietējā topiņā vai jā, kaut kas tāds. Bastionā, es domāju, vispār nebija jāmaksā par rēšanu. Tinta gan vēl nebija, man liekas. Tinta nebija, bija multiklubs. Jā, zināja. Zināja, atpazīmina, atbalstīja, stutēja, mēļoja. Zināja, ka puiši ir atpūtušies multiklubā. Zināja, ka cik Bastionā ir karbonāts apēsts un sekoja līdz uzvarām un zaudējumiem. Tajā laikā nebija pat Instagrams, bija draugiem LV. Līdz ar to tur tā plūsma notika vairāk, ja mēs runājam par virtuālo pasauli. Bet klātienē, nu Valmiera... Nu, lokāli, tas viss ir lokāli. Latvija ir attiecībā mērogā pret pasauli Valmiera. Līdz ar to Valmierā, protams, viens otru pazīst. Un, bijām līdzās gan zālē, gan ārpus tās. Līdz ar to atpazina, bet kaut kā, ja mēs runājam par mūsu komandu, neviens no tā reibuma, uzvaru reibuma un tās sajūtas, ka visi tev atbalsta un atpazīst, mēs tā neizlidojām. Neviens nebija tā... Uzlidojas mākoņos visdegunīgi, skatījās uz... Katram ir savs raksturs, katram savu personību. Bija ļoti daudz dažādas epizodes treniņu procesā. Bija interesanti būt tajā laikā kopā. Ar Vārdu Krūmiņu arī? Jā. Leģendārs. Jā. Līdz ar to tiešām foršs, patīkams un atmiņām bagāts laiks. Tavs gads nav tas gads, ka jūs Žalgiri? Nē, vai tas nav... Tā sezona, kad Valmiera vai nu pacīnījās, vai nu uzvarēja Žalgiri. Mēs kniebām baigi, jā. Ventspilī, Žalgirim, ar visiem spēlējām. Itsevišķi, protams, piektajā videnē. Nu jā, tieši. Tur tik blīvs ir, tik šaurs, un mēs viņus tur presējām pa visu laukumu. Edīšs Šlesers vēl bija. Ņēmām ciet, kā saka, basketbola terminoloģijā. Neļāvām elpot. Mm-hmm. Viņš ņauzāmies kaklu un izrādījām sīvu pretestību lieliem vaļiem. Man stāstīja tavs komandas biedrs, kur noteikti pamanīja visur, kur viņš spēlēja, Jānis Bambis. Jā. Jā, nu, atceramies šādu. Šādu figūru nevar... nevar aizvest Latvijas. Jā, Bambis, protams. Bambis kolorīts spēlētājs un iedeva mums eksotiku komandā gan uz laukuma. Viņš, man liekas, ir Latvijas basketbola. Viņš iedeva, jā. Līdz ar to ļoti daudz man kā kapteinim un tādam... Nu, teiksim tā, komandas arī klaunam, kaut kādā ziņā, iedev to humora paternu, lai, nu, Džeki nav tikai jādomā par basīt, padomājam arī par to, kā viens otru nedaudz pakacināt un pačkarēt. Bet, ja par to sezonu viņš sāstīja, kas viņam likās tāds nereāli, nu, es pakāžu, kad sanācu, jā, uzstādies Kandavā, tad tur bija Bambis un kaut ko tur runājāmies ar viņu, kaut kā viņš aizgāja arī šajos atmiņu peldējumos par savu basketbola karjeru. Un viņš teica, ka bija baigi tā jokaina tā sajūta, ka tu esi tikko kaut kādā, tur nezinu, kas tad bija viesat Sport Baltika, skaties to Žalgiris, kā viņi tur Eirolīgā kaut ko, tur tā Nuka Bērts, tur stāda rekords un pēkšņi skaties. Bet tagad tā Nuka Bērts iesildās piektajā videnē. Nu, tā kā iestulījās spēlēt Eirolīgas rekordis tur tajā efektivitātē. Nu, tāds man liekas tādi interesanti. Tagad tā īsti vairs tā, ne, nu labi, Lietuvai viņi tāpat spēlē, bet tā uz kaut Valmieru vairs neatbrauc Žalgiris gluži. Nu. Tie bija citi, jā. Par to kapteins, cik tev bija senāk gadi Valmierā? Tu tajā brīdī? Tu... Kaut kādi aptuveni 25 varētu būt, 25-24. Jā. Jā, man ielozēja pa kapteinu, viens pēc augstu. A, ielozēja? Jā. Ielozēja vai, nu tad, nevis izlozēja, bet iebalsoja, jā. Viens pēc augstu skolā, es arī biju kapteins savā laikā, un tad Ventspilī, es atvinojos Valmierā, tad man ielika... Ielika par kapteini, ko es ārkārtīgi izbaudīju visādā ziņā. Man priekš kapteiņi iespējams trūkst tādas stingrības. Uh-huh. Es vairāk ņemu ar to humoru bāzi. Bet nu, bija, protams, brīži, kad jāpasaka kāds stingrāks vārds un ieklausās
Tas ir tie brīži. Nu, kaut kā neiet komandā, vai tur pārāk kaut kas nav visi koncentrējušies, kurā brīdī Renāram Zeltiņam bija jāsit tā dūma. Nē, nu, pirmkārt, vienalga, vai es esmu kapteins vai ne, es vienmēr esmu gan pikts un dusmīgs par kaut kādām lietām, kas man šķiet, kam ir jābūt. Ko es jau nosaucu, kas man ir svarīgi, tās vērtības, kas mūs virza pretī uzvarai. Un, ja es to neredzu, tad man šķiet, ka tas spēlētājs var ielikt daudz vairāk no sevis. Gan individuāli, gan komandas spēlē, vienalga, viņš spēlē uz laukumu vai ārpus, tad es esmu dusmīgs, un kā kapteins arī. Bet man ir tāds raksturs, ka es to cenšos diplomātiski panākt nevis uzreiz, es domāju, par ģērbto, ka es iešu un bļaušu, kāpēc tu to neizdarīju. Saku, aiziet dialogā parunā, mierīgi izklāst, vai viss ir kārtībā, varbūt ārpus laukuma kaut kas ir noticis, kāpēc šodien ir tieši tāda spēle. Līdz ar to tur ir svarīgi būt arī tādam psihologam un aprunāties, sajust to ne tikai kolēģi, bet arī draugu. Nu, tās līderi īpašības, kuras ļauj izkopt šīs sezonas gaitā, ka tu esi kapteins. Un saprast, kādam kapteinim jābūt, kādam jābūt tam līderim, kādam jābūt ir tam cilvēkam, kurš ne tikai laukumā nāk palīdzēt komandai, bet ir ārpus tā. Nu, bet man liekas, tev tas arī tagad ir pārcēlies uz to pēckarjeras dzīvi. Nu, tajā Man liekas, strādājot ar tevi, tev vienmēr vajag, lai viss ir tajā iespējama labākajā līmenī. Ja mēs kaut ko darām, tad kāpēc to neizdarīt tik labi, cik vien var to izdarīt? Jā, es esmu domājis par to, no kurienes tās kvalitātes. Un es domāju, ka tas vien noteikti nāk no basketbola. Kāpēc man basketbolā tāds izvirzījās, tas ir jautājums. Laikam vienkārši tu nevar citādāk sportā profesionālā. Nu, ja tu tur esi un tu negribi uzvarēt, tad tu tur nav jābūt. Līdz ar to tas pārceļās uz šobrīd uz šo skatuvi un ļoti daudz īpašības un pazīmes nāk no basketbola. Un šajā gadījumā tas ir basketbols man uz manu šī brīža profesiju punktotāti. Nu, tev ir jābūt laikā. Ja tu neesi laikā, tev soda profesionālā sportā nav. Tas tev iedod tā disciplīnu. Un šajā gadījumā es esmu laikā ar klientu, es esmu laikā uz podcastu, es esmu laikā. Tu punktotāti novērtē. Tas laikam tādā ikdienas nosacīt nesporta dzīvē cilvēki to nevar saprast, kā es bišu nokavēšu, man būs sots jāmaksā. Jā, jā, es atnāku sēt džeku, man barbaks ar kaut kādu saku, Renčik, 10 eiro noliec uz... Jā, tas ir viens tikai no aspektiem. Līdz ar to šobrīd manī valda tāda perfekcionismu daba, man gribas. Visu laiku labāk, kas, protams, arī man iekož vienlaicīgi. Nu, tu jau esi sasniedzis kaut ko attiecīgajā projektā, produktā, nu pietiks. Bet nē, man gribās, man šķiet, ka var labāk, man šķiet, ka var ieguldīt vairāk un izdarīt to produktīvāk. Un tieši tāpat arī bija basketbolā. Šķiet, ka var. Protams, ka es novērtēju savas spējas, nevaru uzlikt augstāk par to, kā es varēju uzlikt. Vienu gadu es tikai varēju uzlikt tā, ka es varēju iedankot. Tas bija Valmierā, starp citu. Spēlē bija tās? Vienreiz iedankojas, bet no iesoldoties, es neatceros citu gadu, kad es būtu nemetis sev pret dēli un no abām kājām dankojas. Tajā gadā fiziskās sagatavotības treneris, ja es neelošos, tad Ravinskis bija lielisks tās metodes. Bet nu, ja atgriežoties, pabeidzot to tematiku, tad viss ir transformējies no basketbola šeit un atceroties savukārt tos laikus, tas man bija svarīgi tās. Tās vērtības un kvalitātes. Man bija svarīgi basketbolā. Par to basketbolu. Bet es gribēju, jā, nu, tre, kur Valmierā tu biji kapteins, Ventspils augstskalā tu biji kapteins, cik es dzirdēju kaut kādās arī intervijās, ka nu, tā jaunens līga arī tu nebija tāds malā sēdētājs klusākais šāles komandā. Kā bija tajos gados Ventspilī, lielajā klubā, nu, kur nu, tu nespēlēji pirmo vijoli, nu, tur bija organizācija, kas cīnās par augstākajiem mērķiem. Kā tur bija, tā kā tur tu arī tā padās bija ģērbtuvēs tāds skaļāks, un vai tur tomēr tu pagāji tā kā malā un tā kā darīt tādu savu darbu tīri kā basketbols un tās lietas atstāja kaut citur. Kā tas bija? Jā, nu pirmkārt jāsāk ar to, ka no Ventspils augstskolas internāta man paveicās un tas ir tās pirmais punkts. Viens no retajiem, jā, kurš parakstīja līgumu ar lielo klubu. Ilgtermiņa līgumu un nokļuva klubā. Un tajā brīdī, kad tu nokļūsti, mans rakstura īpašības, mana personība, temperaments īsti nemainās. Mm-hmm. Vienīgais, kas man ir jāpierāda šajā vecumā, to, ka es esmu vērts tur būt. Mm-hmm. Un tas jāpierāda laukumā.
Un tikai tā, ka tu esi izgājis kaut kādas ugunskristības un pierādījis, ka tu tur esi cienīgs atrasties, tad tev sāk arī respektēt. Mm-hmm. Un, ir, protams, ir jāaiziet cauri jauniem spēlētājiem. Nezinu, kas ir mainījies šobrīd. Neesmu vairs jauns un neesmu komandā. Es gribētu redzēt, kā izturās viens pret otru un kam ir jāaiziet cauri jauniem spēlētājiem. NBA, Eiropā un arī Latvijā. Un man tajā laikā jāaiziet cauri daudz epitetiem. Mhm. Bija jāstāv. Mazais pimpi iedod bumbu. Okei. un tad vienā brīdī tu ej cauri šim te epizodēm un vienā brīdī tev parādās tāds vēlreiz nosauks man pimpi. Kad jāaizstāvās. Un jāaizstāvās un pēc tam tas spēlētājs tev pēc spēles saka: "Atvaino, ka es tev pateicu tā." Mhm. Tev ir jāiekaro sava vieta. Gan ar spēli, gan parādot, ka tu neesi paramais zēns un pēdējais čals, pēdējais kontrabass orķestrī. Un skaidrs, ka tu esi piesi trīs storīt. Skaidrs, ka reāli faktiski es esmu. Es esmu 11. 12. Spēlētājs. Latvijas līgā uzspēlēju vairāk finālos, mazāk, krietni mazāk izšķirošajās spēlēs vai Ventspils kausā, piņemsim. Kaut gan tur man niedeva iespēju un es to daļai arī izmantoju. Tā kā, tas tev ir jāpierāda un jāaiziet cauri, tie kucēni jāslīcina un tur nav varianti īsti. Bet ģeptuvē joprojām biju tāds, kāds esmu, to novērtēju, izveidojās ļoti draudzīgas un labas un komiskas attiecības ar daudziem. Un viens no tiem ir Žeņa Sušķins. Mūsu komors Sapas un Žeņa Aležmanī sacienā ir kādu foršu aņuku. Tā mēs jau spēju noticēt. Jā, un mums bija par ko parunāt, pasmieties. Gan par basketbolu, gan par dzīvi. Divi čempionu tituli, jā? Jā, un finālu. Divi čempionu tituli un divi fināli. Kas pēdējos gados nāca pretī, tur bija Skonto. Skonto. Nu, jā, bija abi Skonto. Kristaps Sandvalteri un visu tā brigāda Oslers. Oslers. Un, Latvijas. Vēl viens Latvijas. Jā, starp citu. Es biju viens no labākajiem tajos gados plaudētājiem. Jā. Tie finālos tā sanāca. Man bija tas gods spēlēt ar Mairi Četmanu. Oh, jā, leģendā. Mēs arī sadraudzējāmies ārpus laukumu. Jā, leģendārs spēlētājs un redzēt būt... klāt esošam lieciniekam, kā spēlē Mairs un ģēra bārā, tas bija ģeniāli, bet no tā gadu spilgtākajiem epizodēm es atceros vienu no fināliem. Mēs bijām vadībā pret Skonto. Labi, nav īsti svarīgi, kas bija vadībā, jūs to neatcerēšos precīzi, bet katrā ziņā... Sērijā Sandi, jūs toču bijāt vadībā. Nē, kopā vinējām to sēriju, bet man liekas, ka gāja tur diezgan blīvi, un Sands Buškevits spēlēja kā pamats saspēles vadītājs. Un tā spēle Sandim tajās finālās tāda nestabila un bedraina, un vienā brīdī man nomaina. Un es uzēju laukumā, un tas rezultējas ar ļoti pozitīvām epizodēm. Es atņemu bumu Sandim Valteram, padot tālāk, iemet no apakšu, pēc tam iemet trīnīt, 3 minūšu laikā pārķert bumba, rezultīvu piespēlēt, trīnīts, mēs uzvaram. Vakars, pēc spēles vakars, pulkstens 11 vakarā, man zvana telefons. Paceļ Kārlis Mužnieks, treners galvenais. Es nebiju klāt, nezinu, pēc intonācijas un balss varētu būt mazliet tāds Tarzāniņš. Mazliet iekšā tāds. Iespējams nosvin. Iespējams atzīvās. Bet tu jau pats atrošanas svinējis tajā brīdī. Ja, nē, tajā brīdī pirmkārt ir fināli, esmu jauns un zinu, ka tu jūtās pēc divām dienām būs fināli. Nākamā spēle un mani treniņi. Es nesvinu, bet esmu priecīgs redzēt, ka man zvana. Un treneris saka tā: "Renār, man ļoti patika tev to spēlētās minūtes. Sandim šobrīd spēle neiet. Es paļaujos, ka tu šādu sniegumu varētu rādīt arī turpmāk. Ļoti patika. Noliek klausu. Man iekšējs salūts. Mērkaķītis sit šķīvjus. Priecīgs. Vairāk šajās finālās es laukumā netiktu." Nopietni. Jā. Es ceru, ka tu neizrīt to, ka es domāju, tas bija tāds, Kārlim bija tāds mirkļa impulss un vismaz tajā brīdī iedeva man tādu lādiņu un iedvesmu. Hei, treners man piezvanīja un tas ir vajadzīgs. Gribētos, lai tas, protams, turpinātos pēc tam vārdiem ja darbiem, un es tieku laukumā, jo es pierādīju labtajās minūtēs, un, manuprāt, ir jādod pēc tam iespēja man
vēlreiz sev pierādīt, bet Suns laikam sāk spēlēt labāk. Laikam jau vinnējāt un jā, tad jau vinnējāt, protams. Tad jautājums, nu, tas tieši labi uz to vienu brīdi tas iedot to iekšējo savūtu, bet kā vot ir tā sajūta tajā nākamajā spēlē, nu, kur tu noteikti iesildies ar trīsreiz lielāku dūku un tā kā, nu, es gatavs, nais, nu, man nu, būs tās minūtes šodien, un kad viņas tā kā neatnāk, nu, ir tā, ka tu visi spēlē, nu, kad, nezinu, katru reizi, kad treneris pastāst soliņu, tu jau gatavs liek kājās, un tad tādā, atkal, no tas iekšējais salūts tādā, kādā mini vilšanās varētu. Protams, zūd esence, zūd sajūta spēlē, jo tu tikai trenējies. Mm-hmm. Un, ja tu neesi tik talentīgs, ka tajā vecumā tu sit ārā, galvenos vadošos spēlētājus un var pierādīt to laukumā, tad ir pagrūti. Jo pārliecības zudums un šī te antiprakse liek duālām sajūtām skatīties tajā brīdī, kad uz tevi skatās, kad tev laidīs laukumā. No vienas puses, forši tev iedos minūtes, no otras puses ir jau otrā ceturdaļa, tu esi nosēdējis malā, tev ir augsts rokas un ir pēdējās divas minūtes. Tev uzlauž laukumā uz divām minūtēm un tagad parādi. Bet tu jau esi jau pārnervozējies, tev ir augsts, tev nav pārliecības. Nu, tagad tu tikai ceri uz reālu veiksmi, uz kaut kādām tiešām talentu paliekām. Līdz ar to tur baigi ir, nu, kā kuram tā karjera iegrozās. Nu, man tie gadi tādi soliņi arī tika pavadīti. Bet cik tās bija sezonas? Tās arī bija, man liekas, divas. Kaut kādas tādas divas sezonas. Pēc tam spēlēja Ventspils augstskolā, spēlēja ļoti labi. Tajā līmenī tur arī pret Dāri Bertānu, Raimunds Elbakens spēlēja. Tur, nu, tur daudz visādi spēlētāji spēlēja joprojām tajā līmenī. Un tad man izīrēja uz Baronu mirklīgi, tad atpakaļ, un tad jau bija Valmiera, kas pacēla kaut kādā ziņā manas akcijas, manu portfolio, un tad bija Liepa. Bet tomēr, tad Ventspils augstskola labāk nosacīt, kur tu tiec spēlēt, un nu, tev ir… Noteikti, Ventspils augstskola. Nu, Ventspils klubs, ja man tomēr dod, es teiktu, kaut kādas 10-15 minūtes vismaz, plus mīnus, un laiž laukumā nevis trešajā ceturtdaļā beigās vai ceturtajā sākumā, ka tu esi nosēdējis trīs ceturtdaļas malā, nu, ir ļoti grūti iet spēlē, skaidrs, ka tev ir jāizmanto tā iespēja, citreiz tev sanāk, citreiz nē. Ļoti labi atceros, kā Ventspils kausā, spēlējot pret Rītas, tas viens no maniem tādiem basketbola highlightiem pašam. Jā. Es ievadīju bumu spēlē, es sāku driblēt un devu tālo piespēli uz priekšu, Štelmakers pārķēra, jau bija inercē pret mani, līdz ar to aizskrienu man priekšā, bet es izlēmu, ka tomēr jāsako, skaitu soļus, un nu, es pats īsti neticu tam, kas notika. Vienkārši darīju un viss, un Roberts gāja un met no apakšu. Un, pret vairogu aizsīt bumbu projām, un es atceros, mani līdzgaitnieki Ventspils augstskolā malā sežot, tur piecēlās kājās, un es pret viņiem un bļāvu atvēlēju. Izdarīt. Tas bija, jā, tas bija tāds mans izvirdums, ka to es atcerījušos vienmēr. Un šāds epizodes tev… Nu jā, un es atceros, brauc mašīnā un tur mužnieks stāstīja SVH rādījā, starp citu, par to, ka viņš teica, gaidu vairāk vēl no zeltiņa, bet labi parādīs jau un tā, nu, iedot tev tādu. Mm-hmm. Un beigās nākamajā spēlēs atkal tu tiec ceturtdaļā vai vispār netiec. Nu, grūs, līdz ar to labāk spēlē Ventspils augstskolā, metu 24 punktus, 23 punktus, 20 punktus un mēģinu sev pierādīt un pēc tam izdodas iespēju man izierēt uz citām komandām. Bet tas bija tas laiks, kad, nē, tu Ventspils augstskola, viņi spēlē LBL 1, tā kā, vai nē, vai LBL 2, vai jau… Nē, spēlē LBL 2, tas bija pareizi, nu jā. Pirms es uzdevu nākamo jautājumu, man no tiem fināliem par skonto tāda mīļāka atmiņa, es nezinu, vai to video vēl var atrast, nu tā noteikti nav Kristapam Purnim mīļāka atmiņa. Bija tas, ka skonto spēlēja tāds, kas arī pirms no Ventspili bija spēlējis cilvēks gaiss, Johans Nikolas. Un tur bija tas moments, kad Johans Nikolas dabūja kaut kādu ceturto piezīmi, un Kristaps Purns tāds aplaudēja, un Johans Nikolas gāja garām un tā Purnim, un Purns tā no kadra pazūda. Purni pa Purnu, jā? Jā, Purns toreiz dabūja. Un tad, nu, Johans, tas bija arī, nu, Johans tā ir kādāds leģendārs Latvijā, nu, daudz gadus iespēlēs pavadījis, atceries? Nu, jā, protams. Un tad protams. Beigās viņam tā bija, man liekas, ja nelikās tāds ļauns arī. Nu, vienkārši neiztur. Nē, nu, ir, es domāju, ir kaut kādi momenti, kad vienkārši neiztur nervi, ir karstisinīgi un tā. Bet tas jau finālā būtu pareizākais, ko darīt arī Purni gadījumā. Jā, protams, jā, nu jāmēģina jau lauzt spēli un šajā gadījumā burtiski salauzt degunu.
Jā, bet es tikko sapratu vēl vienu lietu. Mēs runājam tikai par, par basketbolu un ko tas ir devis. Bet īstenībā, ok, laukumā es tur ļoti netiku, bet man tiešām bija tik ļoti liels prieks un ko tas spēlēt tik labiem spēlētājiem kopā, no kuriem es mācījos. Kas tev bija? Nu, es teiktu, nu, ielieciet, man lika kopā ar Bagātski treniņos. Mm-hmm. Es esmu Bagātski, mēs vinējam. Okay. Jā, varbūt es daudz nedabūju piespēlu, bet mēs vinējam un plus Bagātski pieredze. Bagātskis daudz mācīja. Pēc tam mēs bijām kopā studijā. Nu, tā viss savākās. Bija tiešām liels prieks ar Ainaru spēlēt kopā, tāpat redzēt, kā spēlē Aigars Vītols, Kristaps Pūrnis. Tas pats Chatmans. Chatmans. Kapinos bija tajā gadā arī. Nu, tātad ļoti daudz, nu, ļoti daudz labi spēlētāji gan uz laukuma, gan kuri pamāca ārpus laukuma, kā spēlēt un kā dzīvot. Sans Buškevits. Tāpat, jā. Un tā kā, nu, forši spēlētāji, laba komanda, kas ir neatņemama tāda bagāža un sastāvdaļa, kas man nāk līdzi. Un Ventspils augstskolā man bija tas... Bija tas gods spēlēt Armanda Krauliņa pavadībā. Kā treneris. Jā. Nu, es pēc sajūtām saku Krauliņa kungam, es patiku. Man patika Krauliņa kungs. Un tā ir ļoti svarīga saikne. Sintēze starp spēlētāju un treneri. Jā, uzticās un patīk. Īpaši tu spēlēji saspēles vadītāju arī. Tieši policijā, tā. Jā, jā. Tā kā, nu, vispār kopumā labas atmiņas, neskatoties uz to, ka kāds viss iegrozījās labas atmiņas par Ventspili, par spēlētājiem, par sistēmu un par treneriem. Bet viens jautājums par to, kāda ir tajā brīdī sajūta, tāda, iespējams, tāds, nezinu, smagāka sajūta, kaut grūtsirdība, nu tajā brīdī, kad, ok, es tagad esmu no tās augstskolas ticis uz to Ventspili, un tagad ir jāatgriežas tajā augstskolā atpakaļ. Nav tāds bišķi, tā kā bjāņas, nu, neizmantoja tā kā to, ko tur varēja. Tā. Jā un nē, tas jau, ko Edgars prasīja, citreiz tev jābūt ir Karalim ciemā. Mhm. Nevis galvmākstam pilī, un tu sajūti to garšu un pierādi, ja tevi nosūta uz Ventspils augstskolu un tu nerādi rezultātu, tad varētu būt sajūta čābīgi. Mm. Bet tā, ka man tiešām bija ļoti labas spēles, 24 punktiem, 25, 20, nu tātad labas spēles gan punktu ziņā, gan rezultīvu piespēju ziņā, gan vispār spēles lasīšanas ziņā, un redz, šeit ir potenciāls forši, atgriežam viņu atpakaļ. Nu, tad citām komandām vienkārši radās iespēja mani iegūt savā sastāvā, un tad klubs, jā, kaut kādos brīžos izīrē, un tad atkal atgriezos, tad atkal izīrē. Valmierā, kamēr līgums beidzās. Valmierā tu biji izīrēts, jā, no Ventspils, kad tajā gadā Valmieras? Man šķiet, ka Valmierā, jā, godu vārds neatceros vairāk, kurā brīdī es biju izīrēts un kurā es biju jau suverēns. Tiešām nepateikšu. Man liekas, Liepājā varētu būt jau individuāls līgums. Kas bija labākais līgums, ko tu parakstīji basketbolā? Labākais līgums varētu būt, ka Liepāja varētu būt, ka jā. Nu, jā. Labākie līgumi relatīvi pret ko? Tajā brīdī man pietiek ar to. Var dzīvot pietiekami labi, vidēji, teiksim tā. Bet nu, tāpat relatīvi pret citiem cilvēkiem, kur pelnīja daudz mazāk, es dzīvoju tā kā pietiekami labi. Plus daru to, kas man patīk, to, ko es mīlu līdz ar to. Nu jā, kaut kur ārpus man Latvijas neizdevās nostabilizēties. Un, bija iespējas? Viena iespēja bija. Man uzlūdza Igaunijas klubs, neatcerēšos tagad kāds. Igaunijas klubs aizbraukt uz trajotu. Bet kas te tajos laikos varēja būt? Nu... Tagad jau mēs zinām daudz. Jā, es neatceros, kas bija pa klubu, bet aizbrauc un treniņā, vienu treniņu aizvadīju, laikam vai divus. Vienu treniņu tajā vakarā, kad aizbrauc un brauc ar autobusu. Aizbrauc ar autobusu, vakarā treniņš, tad izguļos nākamajā dienā treniņš un tad pasaka, ka ļoti patīk, kā es spēlēju, viss ir kārtībā, bet tomēr plāni mainījās, nebūs nauda. Nā, okay. Jā, tomēr plāni mainījās, nebūs nauda. Runājot par naudu, interesants stāsts saistībā ar šo te braucienu. Pirms es gāju uz treniņu, es atstāju mājās, nu tad istabiņā tur atstāju datorā, uzliku lieplādēties Prison Break sēriju. Bet tā kā tur nebija interneta pieslēguma, es pieliku, saslēdzu savu telefonu ar datoru un tādējādi dati sūtījās. Jā, nu tad vecā metoda. Vecā labā metoda. Atstāju
aizgāju uz treniņu, atnāk apakaļ, puse arī lieplādējusies. O, varēs skatīties. Jā, nu varēs skatīties, bet tajā laikā, ja, ja nav lieplādējusies visu sēriju, tu nevar noskatīties, jo raustās. Mm-hmm. Līdz ar to es to sēriju nenoskatos, viss man pasaka, ka tu esi brīvs, aizbrauc atpakaļ, kā tagad atceros. Ej, centrā zvanu, tajā laikā to bija pašam jāuzspiež, jāuzvana LMT, lai noskaidrotu, cik tev ir notērēts. Un man telefons burtiski izkrita no rokām, jo pateica, ka 749 eiro apmēram. Latvijā. Notērēti. Un, tas ir vecajā naudā. Vecajā naudā. Un tajā brīdī, tiem laikiem, tā man bija ļoti liela nauda un nekas cits neatlika, kā ņemt patēriņu kredītu. Lai nomaksātu šo rēķinu. Par telefonu rēķinu un vienu filmu, es domāju, tā jebkuriem laikiem ir milzīga nauda. Jā. Par pusi sēriju. Par kuru es nenoskatījos nekad. Un tam man Džeki vienmēr kacina par to, ka Prison Break sēriju, kur tu nekad nenoskatījies dārgākā, dārgākā mužā. Mēs šeit vēlētu būt tā kā visu laiku tā kā visneveiksmīgākā trajauts. Klubam nav nauda. Klubam nav nauda un es vēl naudēju. Sēdīsies, man nav naudas, ko samaksāt. Jūs telefonu man samaksājiet. Bet nē, ļoti mīnus. Autobus biļetes viņu vismaz uzsauca vai arī bez tā? To viņu uzsauca, palikšana uzsauca. Edreiz uzsauca, bet par telefonu man bija jāsamaksā pašam un līgumu es nedabūju. Tāpēc vairāk izlēmu nekur nedoties. Man arī neaicināja. Pēc tās īpašajiem telefoniem tāds labs stāsts atkal tādā atriebības ziņā pret klubu. Mēs bija kaut kādās tos eibulos sanāca būt šitā te Južņija Ukrainā, kur un mēs tur spēlējam, un tur tas Himi klubs, un man liekas, mums kaut kāds tur vietējais pārstāvs, vai ne, viņš to izstāstīja laikam mūsu treneriem, treneris pēc tam mums pārstāstīja viens amerikāns, nu tad ar tas laika mājas telefonu vispārējais, viņa atlaiž. Viņa atlaiž, viņš dusmīgs. Viņš esat piezinījis tā kā savam šomam uz Los Angeles pirms brauc uz lidost pa to mājas telefonu. Kroč, neliec nost. Un vienkārši atstājis. Un tad tur uztaisīs klubam labi telefonu rēķinu no Ukrainas uz Los Angeles. Tāds. Spilgt atriebība. Dusmīgs atriebība. Kopš tā brīža arī nekas nav dzirdēts daudz vairs par Južņiju. Beidz, pēc ASK tur aizbrauc šitais te. Miliķi tur divas gadus spēlē. Tur bija brīdis, kad Ukrainā jau ļoti labi naudiņ bija pēc, nu jā, pirms notikumiem, kas notika tālāk, bet labi, par to tagad īstenu riktīgi negribu runāt. bet jā, tad jau bija Liepāja, tad bija nepilns trīs sezonas, tad, nu, tad jāpieskrās tam melnākajam punktam noteikti tajā basketbola karjerā traumas un viss, bet tas pirmā lieta, kāda ir sajūta, tas jau, nu, tas bija, protams, iepriekšējās sezonas traumu iespaidā, bet tas, ka tev klubs atlaiž sezonas laikā. Nu, jo, ja ieraksts trenāri Zeltiņš basketbols, tad bez tā, ka ir basketu, blablabla, viena no pirmiem rakstiem izmetās, ka tur Liepājā šķirās ar Renāru Zeltiņu, nu, blablabla. Mm-hmm. Kāda ir tā sajūta, ka tev bet, iedod šo? Vai tu jau tad saprati, ka kaut kas tāds nāk pēc tām traumām un vispārējā? Nedaudz varbūt pakoriģēšu tevi. Pirms krustiniskās saites man trauma nebija. Nē, nu jā, bet... Jā. Vispār yeah. nekādu, var teikt. Nu, jaunības gados man ir bijušas lausti no. potīti, bet tas tur tajā vecumā diezgan ātri viss aiet vietās un viss forši. Līdz tam nekādu vispār problēmu, nekā. Līdz ar to, iesākot sezonu Liepājā, forša komanda, tiešām tāda nedaudz atgādināja arī Valmieras laikus, forša komanda, pārbaudas spēlēs pamatsastāvā ļoti labi aizvadīju, atceros pret Ņevežis pat 15 punkti pirmajā spēlē. Man liekas, tā jau varbūt pat sākusies sezona bija. Un piektajā spēlē, spēlējot pret Valmieru, mm-hmm. jā, diezgan ironiski, mīnus 5 un palikušas kaut kādas varētu būt 11 sekundes, varbūt pat mazāk. Un treneris Mises man saka, ej uz apakšu. Mm-hmm. Un īstenībā es varēju mēs trīnīt, bet izlēmu doties uz apakšu, ātri iemest, iespējams, un tad pārķert, un tad nu, tādā veidā atgūt to. To deficītu devos apakšā, lecu virsū. Jūs man tagad atgādināsiet, kā sauc serbu centru, kurš bija Valmierā. Jā, viens, pēc tam spēlē Eirolīgā. Jā, viņš spēlē, jā, pēc jā, tam. Vladimirs Stimačs. Tieši tā. Stimačs. Lecu virsū Stimačam, Stimačs īstenībā varēja ļaut man, nu, negūt punkts, bet diezgan brīvi uzmest, bet es saprotu viņu arī tādu, nu, dzelžaino mentalitāti. Nu, viņš, manis, nav tāds cilvēks, kas kaut ko atļauj. Nē, jā, viņš ir cilvēks, kurš neatļaus iet tagad puišaliem un iemest no apakšas. Līdz ar to laic gribēju ārkārtīgi nobloķēt. Un es ķermeņi saskarās, un tad, kad es krītu lejā, tad kāja
aizgāja. Un, jā, krustiniskās saites plīsušas. Nu, tu saproti, ka no tām sāpēm ir kaut kas noticis ļoti slikts, kaut kas nebijis. Ka tās sāpes ir tik drausmīgas, ka tu mēģini ķerties kaut kur, es atķeros, es ķēros tur, kur, kur vīrietis var pieķerties. Un man tur karsējas stāvēja vai skatītāji, man vienalga, jo kaut kur man vajadzēja to spēku ielikt. Un, un nu tā, jā, krustiniskās saites plīsušas, long story short, ja mēs virpinām šo stāstu, tad rehabilitācija, atgūšanās, četri galvenais muskulis šeit neatgūstas kā vajag, tieku spēlēt atpakaļ, neesmu tās kā agrāk, atceros spēlēju pret strēlnieku, savulaik spēlēju augstskolā un bija labāks, spēlēju tad, iet garām tā kā stāvošam, saprotu, ka nav labi, un tad bija tāda ļoti zīmīga spēle, ko es jūtu, ka viss iet uz to, ka nebūs labi, bet es iemetu 15 punktus, un nākamajā dienā man piezvanīja. Piezvanīja, jā, Liepājā, mēs esam vienā pilsētā. Piezvanīja pa telefonu. Atceries, mēs nav New York arī, jā, jā, var arī satikties. Jā, piezvanīja pateica, ka Renār, tu esi normāls džeks. Tas ir vienmēr ir slikts sākums. Tas ir, kad skolā mētens rakstā, mums sāk parunāties. Tu nekad neparunāsies tā labi. Tu esi normāls džeks, bet, diemžēl, mūsu ceļiem ir jāšķirs. Un uzteica manu darbu. Tajā brīdī pirmo reizi dzīvē, tu esi tāds nedaudz apjūts, kas tagad notiek un kā būtu, jo ir skaidrs, ka nu, pēc savām spējām es arī tālāk baigi laikam nekur nespēlēšu. Mm-hmm. Saprotu, ka ir pienācis finišs karjerai. Nu, protams, ir grūti vēl mentāli iekšā ir tāda bezgalība, nu, ka nē, paga, taču jāspēlē. Gadu tev ir no cik 26, 27 kaut kas tāds? 26, 27 kaut kur, jā. 27. Man liekas, es sāku vadīt pirmo raidījumu, tad jau Ghetto Games un VF tiešraidz. Bija tālāk, kāds piedāvājums no kāda cita, kāds vispār vēl zināja tavu numuru piezvanīt tajā brīdī, jo, un viņš ir prom no Liepājas. Nu, varbūt, ka mēs viņu varam par kādām kapēkām vai vēdarties paņemt, paskatīties, kā viņš atgūstās no tās traumas. Neviens nepiezvanīja. Liepājas basketbola klubs man piedāvāja būt DJ'iem tur. No kāpēc tu brauc prom no Liepājas? Var palikt, būt DJs vai kaut ko? Es saku, Es saku, nē, man muzikālā galva ir labi, bet laikam, ka nē. Un, tomēr pa savējiem rūpējās. Šo es nezinu. Lai cik man nu, tik ļoti patika pavadītais laiks Liepājā, pret mani attiecās nu, tiešām, nu, tiešām superīgi. Ne tikai es biju normāls džeks, bet arī visi bija normāli džeki, tur un vadība un klubs. Nu, tiešām viņi man palīdzēja tik pār traumai finansiāli un visā citādi. Bet nu, skaidrs, ka tu atbijos no spēlētāju, nu, vai nu, menedžeri postē. Nu, un man nebija arī tāds iniciatīvs un deksmes būt trenerim vai treneru palīgam. Es vai DJ'em pateicu, acīm redzot. Vai DJ'em. Līdz ar to es pametu Kurzemi nosacīt. Padzīvoja kādu laiku Talsos, un tad man piezinīja Jānis Jančevits un piedāvāja atbraukt uz kastīgu basketbola apskatam. Mm-hmm. Kurš tap citu man Edgars Barbaks, pirmais cilvēks, kurš man iedeva šo te lapu ar tekstu, un teica, Renār, šis tas teksts, kurš tev ir jāpasaka kamerā. Ok, nu labi, ka Forš Barbak to esi. Tā tas notika, jā. Tā tas notika, un es atceros ļoti labi to skepsi un šaubas, kas valdīja tajā telpā. Ir ceļš no operatoriem, kamēr. Jā, jo nu, es pats saprotu, ka nu, drausmas. Nu, iespējams, ja man atsūdīja to tekstu iepriekš, es būtu kaut ko sagatavojies, bet uz vietas no nulu pieredzes tagad no basīšu pāriet uz runāšanu, lai cik es būtu runājis savā dzīvē un nāksties, un tā tālāk, tas ir pavisam kaut kas cits. Līdz ar to, jā, un ļoti labi atceros, ka tas pats operators satiekot man pēc gadiem, man pirmais dod roku. Viņš redzīs tā. Jā, nu, jā, bet viņi jau nav ļauni. Nē, protams. Viņi saprot, te būs vienkārši daudz jāfilmē, daudz tie teiki būs jātais. Jā, bet nu, tur jāpasaka tā brīža komandai, kas man skautoja un kastingoja, ka nu, tomēr man paņēma. Es saprotu, ka kandidatūras nebija baigi daudz. Nebija, visi nestāvēja. Es iedomājos, ka kad operātori redz Renāru, viņi jau tā kā... Klau, nu nebūs vakariņš šodien. Sieva, mums te jaunais. Kadrs? Skaidrs. Bijis basketbols. Nu, tur ir. Nu, protams, es domāju, arī atšķirās tas laiks, kā tev vajadzētu tagad ierunāt tos dažus pieteikumus un cik vajadzēja. Jā, protams. Nu, atšķirās jau pirmais raidījums no pēdējā raidījuma, kad Jančevits jau bija no kartupeļa uztaisījis kaut ko, nedaudz kaut kādu mini dimantu.
Nē, nu man, bet tas tad tajā brīdī tev likās, ok, es negribu būt tur, kā tu teici, treneris, menedžers vai DJs, bet šitā varētu būt tā štēle, ko es gribētu darīt. Tajā brīdī, kad es biju kaut kādu pusgadu jau nosēdējis, neko nedarot, ejot uz sporta zāli, palasot kādu grāmatu un domājot, ko es vispār dzīvē varētu darīt tālāk, saprotot to, ka es kaut kā mani, es vados pēc intuīcijas un sajūtām, ka es negribu būt basketbolā, bet izrādās, ka es varu būt basketbolā pavisam citādāk. Un tajā brīdī es to pats nesaprotu. Un man no, man, nu, tas nozīmē, atverās citas durvis. Aizver vienas, atver citas. Un tajā brīdī es sapratu, vienalga, kas tas ir, kas man tur zvana, es to darīšu. Jo ir jādara. Es braukšu, jā, un es biju, es atceros, es biju sasirds, man bija temperatūra, bet es sapratu, man vienalga, es braukšu, nu tajā laikā varēju braukt. Tā, ka tā nedarīja. Tajā laikā varēju braukt. Es braukšu un mēģināšu dabūt un pierādīt cilvēkiem, ka esmu gatavs strādāt. Un es atceros, gāju lejā un man paprasīja, vai Andris Rupais vai Ančevits, vai tu gribi šo darbu. Es teicu, es tiešām ļoti gribu. Iespējams, tas nostrādāja, vai arī tas, ka nebija neviens cits, kas varētu to darīt. Mani paņēma un tā sākās tas viss. Un es sajūtu pagais, lūk, es varu darīt šo, es varu būt basketbolā. Bet jau mest verbālās bumbas. Un tā tas... Tas ritens un tā lavīna aizgāja. Pēc šito tēmu, nu, es arī no tādas savas dzīves, labi, es neesmu, no kuras spēlējis tā kā profesionāls, es spēlējis jaunatnes līgu un ir paticis basīts, bet, man liekas, nu, gan es, gan Renārs, gan tur vēl daudz cilvēku, ka šitas ir, man liekas, baigi daudziem tiem, kas 15 gadīgi trenējās un mīl basketbolu, ir jāatcerās, ka, nu okay, par profesionālu basketbolu kļūst viens no tava gada, bet, ja tu gribi palikt basketbolā, ir iespējas. Nu, tā kā, nezinu, tev tas bija basketbola apskats, man tas ir ūdens zeļ, šis vefpot. Nu, tā kā, tu vari palikt iekšā tajā visā. Ja, nu, absolūti. Es tikai zinu, ka ir citi cilvēki, kuriem varbūt tās tur tādā sāp ir pārāk. Nē, tad es vispār negribu dzirdēt par basketbola. Tāda man arī ir pazīstama, bet ja ļoti gribās, to var darīt. Nu. Skaidrs, katrs stāsts ir individuāls un tā recepta un formula tāda atslēga tam, kā izkļūt no tā. Nav viena, bet ja tu mīli tik ļoti basketbolu un tu gribi kaut kur, tad es domāju ar savu entuziasmu, ar savu tādu jā, skatu, tu vari nokļūt vienā vai otrā žanrā un pozīcijā un turpināt savu dzīvi kopā ar basketbolu. Jā, nu, kad, jā, kad tev nesanāk spēlēt, uzreiz nenozumē, kad viss tas ir. Jā, jā. Cits jautājums ir ātrāk nolasīt savas spējas un prasmes, jo kamēr es biju fiziski vesels, un jūtos labi, es turpināju spēlēt, lai arī būtu realists un saprastu to ātrāk, es, nu, ka es nekur īstenībā, nu, viss tie ir mani griezti, nu, es nekur jā, tālāk, nu, ne, jau tajā brīdī, kad es Liepājā spēlēju, bet tajā brīdī tev forši komanda, tev atbalsta, nu, turpini darīt to, ko tas tu mīli. Tas ir tas, ko tu esi darījis. Jā, un kamēr tev neapstādina viens vai otrs faktors ārējais. Tāpēc iespējams, nu, ātrāk nolasīt, bet kurš to var palīdzēt, noteikti speciālisti, aģenti, draugi, ģimene. Nu. Bet es par šo draumu domāju, es sākumā gribēju teikt, bet nu, ka varbūt beigās labi, jo nu, visticamāk, ja tas viss pats, kas ar tevi notiktu nevis 2008. bet 2018. 19. gadā, zinot, kā ir gājusi sporta medicīnas augšu, visticamāk, ka tev tur iespējams tās krustenes būtu sadaisīts tā, ka tu nu, pēlis turpināt spēlēt un Liepāja neuzsēk to darbu. Tad... Nu, es domāju, tieši tā. Jā, līdz 34 varētu pat nospēlēt mierīgi. Ir, tagad Lebronam 36, tā es domāju, man 38. Nu, ja labi jūtos līdz 36, jau, es varētu... Nacionālajā līgā vēl varētu mierīgi. Jā. Un bet tad var... jau varenie runči. Varenie runči, maksī un tā tālāk. Līdz ar to noteikti, kur man bija tas, bet man ir nelēnamē laime. Nu, es tieši gribēju teikt, ka protams, tas... Protams, man tas aizved pavisam citā virzienā. Bet ja rehabilitācija, operācija, rehabilitācija, atvesļošanās ritētu veiksmīgi, es joprojām, nu jā, tur... ne joprojām, bet spēlētu. Jā. Tad un tad vienkārši tad jautājums, ja tas nebūtu nozīt, nu, tad 3-4 gados nu, beigt spēlēt to LBL, un tad diez vai, tad tur iesu 3-4 gados izdomāt, oh, ne, nu tagad es 3-4 pēc karjeras iešu, ka kur var vadīt raidi, nu vai, nu tā, iespējams būtu daudz... Nebija tie raidījumi, jā, kad jau 3-4 tajā laikā. Nē, nu viss... Man šķiet, ka viss notiek tā, kā tam jānotiek īstajā laikā, īstajā brīdī. Un līdz ar to mans stāsts ir tieši tāds, ka tas notika. Es pat domāju, o, forši būtu 19 gados, ka es nokļūtu televīzijā, YouTube, Instagramā un tā tālāk. Bet īstenībā tāds ļoti precīzs vecums un laikposms manā dzīvē 27 gadi noslēdz to, ka arī sāku citu. Šobrīd 10 gadi pagājuši. Un nu jau varu atskatīties, ka
es šajā te nozarē esmu labāks nekā es jebkad biju basketbolā. Jā, viennozīmīgi, jā. Bet pēc tiem gadiem sanāk, tev vienalga vajadzētu skaitīt pie tās Latvijas basketbola zelta, jeb zudušās, jeb tusētāja paaudzes. Tu pats sev arī pieskaiti kaut kā pie tiem. Nu, basketbolā tu varētu teikt par zudušajiem, neizmantotajām iespējām, varbūt kaut kādā ziņā, bet... Atkal jāsaka, jā un nē. Jo, nē, tāpēc, ka tur, man liekas, diezgan konkrēti šis te termins attiecas par konkrētu grupiņu. Mm. Jā, jo esmu tajā pašā mēram vecuma kategorijā. Lāpies, no Armaņa Šēli tavs, man liekas, arī esmu. Jā, man divi tie cilvēki, kuru spēlies savām acīm klātienē spēlējot kopā baudīju, ir Armaņa Šēli un Kristaps Janičēnoks. Mm. A, Kristaps Janičēnoks arī tas Jā, Kristaps atnāca no tā laika Vefiņa uz Valtera basketbola skolu. Nekad neaizmirsīšu pirmo mūsu 1-1 spēli sporta pilī savulaik. Leģendārajā, kur mēs aizdījām mikromaču, un tā bija vienīgā reize, kad es uzvarēju. Ok. Jā, vienīgā reize. Pirmā Kristaps atnāca, vēl viņam bija jāsajūtās, un vairāk es tā arī neuzvarēju, jo Kristapa un Armanda tempi, gan fiziskie rādītāji bija mežonīgi, vienkārši mežonīgi. Nu, tas, ko viņi izpildīja gan izlasē, gan jaunas līgā, bija nu, tā acīm īsti neaptverams. Nu, būs, jā, nu, Krispa Menčainakam arī cik ilgtermiņā viņš noturēja to, nu, savu, nu, kā, nu, nu šķēlēm bija tur kritu jā, kā punktā profesionālā karē, nu, Jan Čainos, kā sāk spēlēt, nu, tā līdz beigām arī spēlē, nu, bez tādiem... Nu, Kristaps viens no tādiem labākajiem piemēriem, kā sportists var aizdīt savu karjeru un plus viņa tāda dzīves un spēles gudrība, tāds viedums, tas, kā viņš varēja būt gan kā līderis, gan laukumā, gan ārpus tā. Tā kā man bija prieks būt kopā ar Kristapu vismaz kaut kādu basketbola nogriezni. Tad, kad mēs pieskārāmies, pieskārāmies verbāli Kristapam, tad tā kā uz to noslēgumu, kas, man liekas, arī Kristapam tāds aktuāli tagad strādājot kā Latvijas basketbola līgu direktoram, man liekas, ir precīzs. Ja? Mm-hmm. Mums šeit VFA, tu esi spēlējis basketbolu, tu esi tagad esi šomens, es nezinu, kā, nu, man tādā ziņā, man par sevi ir viegli, es sev lieku kā komiķi, es nezinu, kas tev ir jāliek ēter personība, nē, tu esi viskaut kur, nu, šomens, ja? Tā var palikt. Jā, tā var teikt. Gaviļmeistars. Gaviļmeistars, tas ir ļoti forši vārds. Kā tev, nu, skatoties tagad kaut kur notiek redzi, kas notiek Latvijas basketbola līgā, kas arī bez Covid kaut kādos brīžos notiek ne tikai VFA, visur skatītājiem un vispārējo. Kas ir tev tās lietas, nu, skaidrs, ka mēs tagad pēkšņi Eirolīgas spēlētājus uz latviešu klubiem nedabūsim, bet kā dabūt to interesi par vietējo čempionātu, kas būtu jādara varbūt klubiem, organizācijām, aptām spēlēm, lai cilvēki izvēlās nevis skatīties Eirolīgu, bet iet uz to savu vietējo, nezinu, Liepājas, Valmieras, jebkuras jā, spēle. Šis ir jautājums, par ko es mājās daudz neesmu domājis. Tas būtu jau, ka katru vakarē jau gulēt pie Valmierā skatītājs. Līdz ar to rokas grāmatu man... Nu, bet jā, tāds pirmās man, kaut kāds. Funkcionāriem un menedžeriem nav. Daudz, kas ir mainījies arī bez Covid. Protams, ka Covid vēl iešķeļ iekšā basketbola nozarē daudz naglas un šķembas, un tas visu vēl pasliktina vairāk. Tas, ko es atceros no saviem laikiem, tad noteikti, kas mani vēl kā skatītāju uz spēlēm. A, uzvaras, B, personības. O, tie, man liekas, tās personas, jā. Jā, kas agrāk, manuprāt, bija spilgtāks un spožāks. Un C, tas tomēr ir entuziasms un inicitīva attiecīgajā, vai tā ir izlase, vai klubs. Tas nozīmē, ir piemēri, ka tev nav jāspēlē augstākajā līgā un nav jārāda nu, fantastiskākais sniegums. Tāpat diezgan labs sniegums rāda. Un pieņemsim Saudus. Jā. Jā, Saudus ļoti labs piemērs šobrīd, kā ar marketinga aktivitātēm, ar savu foršo komandu sapulcināt. To lokālu patriotismu. Jā, to lokālu patriotismu kultivējot, sapulcināt ļoti daudz skatītājus, kuri nāk uz visām spēlēm. Tas nu, tāds šobrīd tāds redzams piemērs. Jēkabpils, starp citu LBL2 arī. Arī. Jā.
Bet man ļoti patīk, pieņemsim, kā šogad spēlē Vefiņš. Kāda ir komanda? Teiksim tā, ir komanda, ir ļoti labi leģionāri, ir forši latviešu spēlētāji. Pietrūks nedaudz varbūt veiksmes attiecīgās spēlēs, pieņemsim, pēdējā spēlē. Tagad es nezinu, kad iznāks podcasts, bet būs piekdien vēl play-in tā nākamā spēle. Jā, tad zināsim jau rezultātu, bet jebkurā gadījumā, nu viss ir, es domāju, kopistiski viss ir mainījies. Cilvēks kaut kā, iespējams, tas bija tas slavenais Baron Biļešu jautājums tajā gadā, jā. Kad izdalīja visu, un tas bija varbūt tāds robežs šķirtne. O, mums dod pa velti, tāpēc mums ir jāmaksā, un kāpēc vispār jāiet, tur tagad varam pastīties mājās, ir cevišķi paražas un paradumi mainās. Vispār... Jā, bet jautājums, vai tagad mēs pat pa velti varētu dabūt pilnu arēnu. Nu, tieši tāds... tā. Ne, jā, labi, varbūt ne pilna, bet es starp citu esmu par to daudz, jo daudz vienmēr atskatās kā uz tādu nereālu labo piemēru, nu, kad bija pilns arēns, bet tagad tā domājot, nu, esot arī tagad tajā profesijā, kur man visu laiku saka, tā kā, nu, vienmēr ir jāuzliek savu cenu, nelaid pa velti, cilvēks domās, ka kugrēns pa velti, nu, kā tas saka, nu, tā, un kad tagad es tā domāju, nu, kad jā, tas tiem cilvēkiem bija, jo viņiem bija tās, nu, piemēram, es pirms 5 gadiem redzēju, kā Barons sidās pret Žalgiri pa velti, tagad man par šito jāmaksā, kur spēlē Valmiera pret Liepāju. Nu, tā, tas tā varbūt kaut kādiem mazliet iegrozīt. Nu, nu, jā, tieši tā noteikti daudz dažādi parametri, ko varētu analizēt, kas ir mainījies. Es atceros pēc savām sajūtām. Es biju, nezinu, 7, 8, 9, 10 tajā gadu vecumā un sporta pilī spēlēja broči. Un es biju tas, kas slauku grīdu. Oh, nice. Jā, un es sēdēju pie tā... trīstūrīšu pie groza, un tagad atceroties, kas bija tās sajūtas, kas tad mani tajā brīdī uzkurināja. Tie bija spēlētāji, Fergusons, Timons, Štelmakers, kas bija mans elks, un es gribēju spēlēt tā, kā Roberts Štelmakers spēlē. Bet tam nobuķēja viņi. Jā, mēs nobuķēja, jā. Es skatījos uz viņiem kā uz dieviem, es glorificēju viņus ārprāts, kā viņi spēlē. Un tad nākamais nāk šī te komandas spēle ir uzvaras, nu, tiešām tāda kvalitatīva laba komanda ir uzvaras, nu, un tad jau visi nāk skatīties, kā tad šī komanda spēlē, un rodas atmosfēra, un šī te atmosfēra kopā ar personībām un uzvarēm, tad arī jā. Man rada to sajūtu, jā, ir mega klubs, nu, piemēram, Vefiņam visu foršu komanda, ir mega klubs, vajag pāris labas skaļas uzvaras, nokļūst tam Čempionlīgā tur, un obā, pievākā skatītājiem, mēs uztaisam vēl marketingu, tur, bišķiņ nedaudz tur, un... Nu jā, man pats svarīgākais, jau man liekas, tiem labiem uzvārdiem, pēc jums atzos pēdējos gadus, kad, nu, Vefam bija tādas vispilnākās tribīnas, nu, tas tomēr tie labie uzvārdi ir tie, nu, tie latviešu uzvārdi vajadzīgi, nu, tad, kad bija gads, kad, nu, Sands, Valders, Kristaps un Čēvnoks abi spēlē Vefā, nu, kad, man liekas, tas laiks, kad bija studijas arī, nu, jā. No leģionāriem Rolands. Rolands arī. Jā, tas gads bija arī. Tas gads, kad arī, bet bija arī uzvaras, redz. Jā, tieši tā, tālāk, tajā gadā jā, es ļoti labi atceros no studijas arī iedokļu. Ir uzvaras, tev uzreiz ir pavisam cita sajūta studijā runāt, nekā, protams, pēc sliktākām sezonām, kad tev jārunā, kad ir mīnus tik. O, jā, tā kā, šo ir stāstījis Artur Šēhovs, kad kaut kāds viens gads, kad nu, Šēhovs teica, bija smagi komentēt. Man liekas, tas tieši nu, saistībā ar VF, kad bija VTB līga, nu, kur nu, bija tas gads, kad bija kaut kāds divas uzvaras pa visu sezonu. VTB Šēhovs teica, nu, bļaujums, man ir jāiet un ir jātais tas haips, ka tagad mēs spēlēsim pret šitiem, bet nu, tu galvā zini, bet nu, tas būs mīnus 25, nu, tajā, un tev kaut kā ir jāmeņu tā centrālā. Tā klubs. Tādā ziņā VTB līga vispār varbūt ir mazliet neloģiski, kur tas, tā starpības starp labāko un sliktāko komandu ir, nu, nu tas... tabulā ir pārāk milzīga. Nu, starp labākajām trijām un, protams. Jā, veiksmīga tāda rintrigu līga. Nu, tu nekad nav. Tu tiec play-offos pat Roland gadā, nu, jūs tiekat kā 8. tur 7. tiekatījos play-offos, bet, nu, tad kas ir pretī. Labi, tad toreiz atceros, viņa Astana uzvarēja pirmajā kārtā, tur kaut kas sanāca, jo tad pirmās vietas izlaida tās, man liekas, pirmās kārtas, bet, nu, tik un tā, tu zini, ka vienā brīdī tu atdursies pret Maskavas CSKA, un tur arī viss beigsies. Nu, sērijā, būsim godīgi. Jā, protams. Gribēju nelielu reflekciju par tieši par zaudējumiem, attiecīgi viens zaudējums basketbola karjerā un par zaudējumu kaut kādā ziņā ne zaudējumu, bet sajūtām pēc zaudējuma vadot studiju. Tādi divi spilgtākie momenti. Viens basketbolā Ventspils augstskolā spēlējam pret Ņeviežis, stipra komanda, Maceina, ja es pareizi atceros, spēlēju tur. Pagarinājumā es iemetu
izlīdzinot šo grozu, ejam uz pagarinājumu. Un tad rēķis izvirza mūsu pagarinājumā vadībā. Mums plus viens vai plus divi. Paliek nu, ļoti maz sekundes. Viņi met gala autu. Es sēdzu Macēnu, Macēna iet no gala auta, kad 4 sekundes viņš iet ar labo roku uz virzās, es viņu spiežu uz sānu līniju, un viņš no apmēram no stūra met pārmēram rokām ar vienu roku. Un jā. Un iemet. Nekā neaizmirsīšu savu sajūtu, kā es iekšēji biju sagrauts pēc šādiem mačiem. Un otrs, kad es piefiksēju, bija... Neatceros, ka man ir bijis tik grūti vadīt studiju, kā bija Latvijas izlases zaudētajā spēlē. Ciklā, jā, ka uzreiz bija jāsāk vadīt studiju, un ir tāds akmens. Piesiec virvē šeit pie mēles, un tev ir jābūt profesionālim, tev ir jāiziet no situācijas, bet tu redzi, ka studijā Džek ir vēl trakāk. Ir vēl, jā, Gulbs ar Zepi bija vēl iekšā pagrimumā, un tev jāsavācās un jānovada līdz galam. Ar kādam sevotam. Es nemeloši, toreiz varēja redzēt arī, nu, to varēja jūs televizorā. Ka neviens negribu vadīt, bet neviens otrs, studiju. Otra lieta bija labāk, kad bija tā, ka jūs sākāt uz studiju, un, nu, piemēram, pārējās patīk paglasties ar studijas pēc spēles, bet tajā brīdī es, kā arī Latvijas izlases fans, es biju tik sagrauts, ko tāds nešu laikš ārā. Tā kā es domāju, ka jums tur baigi daudz skatītāji nebija. Daudz. Bet Jančevits man vienmēr ir mācījis, ka centies pēc zaudējuma slavēt otru komandu. Nevis, nu jā. Jā. Cik tomēr Bulgāri nospēlēja labi, viņi ir iekļuvuši, apsveicam viņus, tad, nu, tādā ziņā tu... Tu neteik pa zemniekiem viņus nesauc. Jā, tieši jā. Tā, tu uzburi vairāk to labo, kaut kādā ziņā runājot, nu, cik nu tajā brīdī tu var parunāt labu, bet, un tādu smaidīgu un pozitīvu, bet jācenšās paslavēt arī pretinieks. Man tajā reizē bija, es biju pilnīgi pārliecināts par Latvijas uzvaru par Bulgāriju, bet tas divas, trīs dienas iepriekš, kad iznāca tas, nu, tā kā uztaisītais video, un, protams, ka tas nav vainīgs, bet man bija tas video iznāca, man tāds, nu, bļāviņš, šitais mums vienkārši atnāks atpakaļ. Nu, tā kā tas video atnāks atpakaļ, tā kā. Un, diemžēl, tas video mums atnāca atpakaļ. Labi, es nezinu, Renāri, paldies, kad atnāci. Man liekas, ka ļoti forši parunājumi. Es vēl gribētu tev to salds, piemēram, vienīgais, es tagad atcerējos par to, nu, jā, vēl tas lokāli patriots, un tur ir tāds salds vienīgā vieta, man liekas, Latvijā, kur par basketbolu ir taisbrauc uz saldu, tad, ko tas četrās vietās pilsētā ir, tur vakarā spēlē, tiekamies, nu, tādi, nu, uzrik, nu, kad tur uztais to kaut kā haibu. Tas ir baigi inčīgi, ka viņiem tā ir sanācis. Viņiem tas ir liels notikums. Es tikko biju aizgājis spēli. Saldu bija? Nē, Rīgā saldus pret RTU. Un tajā zālē gan Iļciemā ir ļoti maz vietas augšajā veltāžā. RTU? Bet saldus fani bija atbraukuši. Bija atbraukuši ar bungām. Viņi ir klāti, viņi brauc uz spēlēm. Līdz ar to te ir tas, ka viņiem tas ir notikums. Katra spēle ir izrāde. Nu, vēl jau arī diaspora, protams, atnāk, kas dzīvo Rīgā, jā. Protams. Bet, man liekas, tā ir jārūpējis par savu komandu un klubu, un cēmas, ka tas basketbols plauks. To Valmieru mēs varētu vēl pieminēt, ka Valmieru izcīnīja pēdējo titulu, atcerēsimies toreiz arī, kā viņš turmēja Rīgu, pat braucot uz šeien. Tad Valmieras līdzjutējiem jau droši vien, nu, viņš šī paaudze arī ir pieredzējusi jau čempionu titulu, ir vēl arī atmiņā tavas spēles, teiksim, un tā atmosfēra, viss tur grūti ir nopārdot šobrīd viņiem kaut ko zemāku, vai ne? Un tajā brīdī, ja ir tās uzvaras, tad es ticu, ka arī tas Valmieras līdzjutējs ir vēl vairāk zāles. Ne, bet ko es gribēju pateikt, jā, protams, ka Valmieras līdzjutējs būs, bet kas Valmierā tomēr, ka tur mīl un iet uz to sportu, ir arī tas, ka tajā gadā, man liekas, ka sezonas sākuma, kas viņas trenēja, nu, ka viņi tagad jau tas atjaunotais glas, kad viņi, nu, kā tagad viņas tā saucās, Valmiera bija. Viņi dabūja, man liekas, vienu vai divas uzvaras Latvijas Igaunijas līgā pa visu sezonu, bet viņi tāpat tās skatu spēle, pat tajā gadā bija savi, nu, 300-350 skatītāji, nu, kas nāca, tā kā Valmierā nāk, arī, ja nav rezultāti, un ja ir rezultāti, tad Valmierā toči nāks, to var redzēt arī šobrīd futbola virslīgā. Valmierai ir pilns, un tagad nākamgad, kad spēlēs Dāliņa stadionā atjaunotās, domāju, būs vispār super atmosfēra. Protams, lai būtu rezultāti, vajag uzvaras. Lai būtu uzvaras, vajag labas spēlētājs un personības. Lai tas būtu, vajag labu budžetu. Jā. Un lai tas būtu, vajag labas nodokļu atlaides. Futbolā vienkārši, tur tamaz vienkārši tu paņem, un tas to visu aizpildi. Jā? Basketbolā vēl jāizdomā. Nu, jā, protams, ir kaut kādi precedenti, ka arī ar vidēja
mēroga budžetu var panākt diezgan skaļus uzvars. Bet lielākoties tomēr ir vajadzīgs finansiālais tāds pūrs, lai nokļūtu un... Gulbens Buki bija pēdējā ar vidēju mēroga budžetu, kur, kas kaut ko panāca tādā skaļa. Nu, nesens bija sporta studijas video par tiem Gulbens Buki laikiem. Nu, kas tur darījās zālē, tas crazy. Jā, nu īstenībā vispār atceroties, tajā laikā braucot spēlēt izrauj, jā, protams. Nu, tur es paši pēdējo tajā sižetā biju, ka tur esot bijis tā, ka ārā mīnus 20 grādi, bet nu tie cilvēki, kas nedabūja biļets, tur kaut kādi tajā hallē, tie lodziņi, no kuriem var redzēt zāli, un tur esot bijis pie katru no tiem lodziņiem cilvēki, kas tā kā visu spēli mīnus 20 grādos, gan jau kādu blašķi iekškubatā nostāv un noskatās spēli, jo netiek iekšā, nu crazy. Jā, nu trāki, tur uzvarēt vispār Gulbenē bija zāles, kur tu brauc un kur uzvarēt skaitījās, ka tu esi bez nu, varoņdarbs, jā. Un vieno tām, protams, bija piektā vidēna Valmierā, vieno tām bija Gulbenē, vieno tām vēlāk bija Jūrmalā Taurnīca, ja nemaldos. Taurnīca saucās tā. Jā. Tā kā bija tāds zāles, kur nu šeit uzvarēt, jā, šis ir grūti, jā. Nu labi, cerams, ka atgriezīs skatītāji, tev novēlēju šo veiksmi. Es novēlēšu, lai tev vairs nav tāds pusgads, kā bija pēc traumas. Man liekas, ka nevajag tādu pietiek, vai ne? Jā, paldies tev. Labi, paldies par sarunu. Paldies. Tiekamies citās epizodēs. Čau.